Labdien, cienījamie biedri, labdien, cienījamie uzņēmēji, kā ik mēneši vēršos pie jums pa tiešo. Pirmkārt, jāsaka tā, ka LTRK turpina augt un tuvākajā laikā mūsu biedru skaits jau ieies 3. tūkstotī, ar ko arī viss mūsu apsveicu. Iepriekšējā mēnesī tādi divi būtiskie notikumi bija uzņēmēja dienas, gan Zemgalē, gan Kurzemē, abas tik veiksmīgi aizvedītas ar ļoti daudz diskusijām un ļoti plašu apmeklējumu arī no sabiedrības puses, un es domāju, ka tas ļoti būtiski, lai arī cilvēki uz vietas redz, ko uzņēmēji dara, kādas viņa produkcijas, kādi pakalpojumi, arī savā starpā padiskutēt. Vēl varbūt tāda būtiska lieta ir tā, ka šajās te tuvākajās dienās atvērsies arī Expo izstāde Astanā, kuru LTRK organizē, un te es vēl gribu minēt, kad izstāde sākās, bet jums, protams, ir vēl iespēja ielikt pēdējā vagonā un piedalīties, un ja jums tā interese parādās, tad noteikti vēršaties LTRK. Bet būtiskākā lieta, ko es gribētu nokomunicēt ar jums patiešo, ir viss, kas saistās ar nodokļu reformu un šinī brīdī arī karstajām diskusijām saistībā ar veselības aprūpi. Skaidrs, ka LTRK ir organizācija, kas virza šo nodokļu reformu, reforma izgāja cauri ministru kabinetam gan ļoti pasmagi, bet šobrīd viņa nonākusi jau tādā jaunā grūtības stadijā un šī diskusija atvērusies saistībā ar to, no kurienes finansēt veselības aprūpi. Te varbūt es arī vairāk tādu savu pozīciju izteikšu, protams, kas ir balstīta arī mūsu iekšējās LTRK padomes diskusijās, jo šobrīd, protams, mēdī intervija ir izskan dažādas viedokļi, nervozitāte apkārt to viss ir. Un galvenā lieta, ko es gribu pateikt, kad Latvijas Valsts Republikas budžets ir aptuveni 7 miljardi un veselības budžets ir 824 miljardi. Un man ir pilna pārliecība, kad visu šos iepriekšējos 20 gadus publiskais sektors, valsts pārvalde, mūsu nodokļu samaksātās naudas ir tērējuši diezgan neefektīvi, briežiem arī izšķērdīgi. Un es domāju, ka tas, kas to, ko es laiku mēģinu arī publiski komunicēt un aicinu arī jums, cik vien jūs varat, ir jāvērš beidzot uzmanību mūsu politiķi, kad milzīgas rezerves ir pašā valsts budžetā. Tā kā, ja mēs gribam pa prioritāti likt veselības aizsardzību, tad ir jāsaņemās un, respektīvi, jāmeklē iekšējās rezerves. Te neiet runa par to, kad ir, nezinu, māsiņām algas pa mazu vai vēl kaut kas, bet tas, kā publiskais sektors, cik mums ir vispār liela valsts pārvalde, cik mums ir daudz dažādu tur valsts aģentūru, pa kādām cenām mēs iepērkam dažādas pakalpojumus, nezinu, būvējot kaut ko, pērkot zāles, iekārtas, IKT pakalpojumus un tam līdzīgi. Tas, ko es gribu vērst arī varbūt piespējas pārdomām uzņēmēju saimei, skaidrs, ka liela daļa no jums arī apkalpo valsts un pašvaldību pasūtījumus. Redziet, lieta ir tāda, ka ja kāds konkrēts uzņēmējs apkalpojot valsts vai pašvaldību tajā konkrētajā līgumā vai darījumā, uzliek ļoti augstu peļņas maržu, protams, viņš nopelna, un tas, protams, ir no uzņēmēja darbības viedokļa ļoti apsveicami, jo galu beigās uzņēmēja mērķis ir pelnīt. Bet, ja teiksim, tikai neliels skaits apkalpojot valsts un pašvaldību pasūtījumus nopelna ļoti daudz, tādā veidā valsts budžets kļūst daudz plānāks, un tad savukārt, lai šo budžetu uzpildītu, tiek celta nodokļa, manuprāt, tas īsti nav pareizi. Tāpēc es šinī brīdī arī virzu ideju apdomāšanai un diskusijai, kad iespējams, kad valsts un pašvaldību pasūtījumos būtu jālimitē, jeb jānosaka kaut kāda saprātīga peļņas norma. Un tā loģika būtu tāda, ja uzņēmējs pelna naudu brīvā tirgu, ir tikai normāli, ka viņš var uzlikt bezgalīgu peļņas maržu, nopelnīt, un tas ir apsveicam, bet ja uzņēmējs apkalpo valsts un pašvaldību, tad šī peļņas norma būtu jāmazina. Tādējādi es redzu, kad mēs arī ielikt savu vartavu, lai valsts un pašvaldības tērēt naudu saprātīgāk, un mums būtu jāiet nevis nodokļu celšanas virzienā, bet mēs varētu iet arī nodokļu samazināšanas virzienā. Paldies, kad uzklausījāt, un šīs idejas tiešām ir apdomāšanai, jo mēs visi esam vienā laivā, un mums jāstrādā uz priekšu, lai mēs virzītu uz priekšu nodokļu reformu, lai būtu visas iespējas mums uzņēmējiem strādāt un attīstīt savus uzņēmumus. Lai veicās! Paldies!